Labdien, cienījamie press konferences dalībnieki, mediju pārstāvji, skatītāji. Šodien esam jūs aicinājuši uz tikšanos, lai plašāk pastāstītu par plānotajām izmaiņām slimnīcas tīklā, iemesliem to veikšanai, mērķiem un plānotajiem uzlabojumiem un arī atbildētu uz jums interesējošiem jautājumiem. Press konferencē piedalīsies veselības ministre Līga Mendelsone, Rīgas Stradiņu universitātes veselības ekonomikas eksperte Daiga Behmane, Veselības ministrijas veselības aprūpes departamenta direktora Sanita Jānka, Rīgas Austrumklīniskās universitātes slimnīcas neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikas vadītājs Aleksejs Višņakovs, viņš mums pievienosies attālināti, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta direktore Liena Cipule, Rīgas Stradiņu universitātes profesore un perinatālās medicīnas eksperte profesora Dace Rezeberga un Nacionālā veselības dienesta stacionāro pakalpojumu nodaļas vadītāja Laura Kronberga. Un iesākumā lūdzu vārds veselības ministrei Līgai Mendelsonei. Paldies, sveicināti kolēģi, sveicināti mūsu mediju pārstāvi. Veselības ministrija šobrīd kopā ar nozari, gan ar ekspertiem ir tajā punktā, kad mēs esam izveidojuši un piedāvājuši to savu redzējumu attiecībā par slimnīcu plāna un slimnīcu tīklu stiprināšanu, un tieši šeit tiešām mēs runājam par stiprināšanu, nevis par vājināšanu. Tieši tāpēc mēs gribējām arī šodien izrunāt tos punktus, kas varbūt nav tik skaidri, jo, protams, kad katram ir savs viedoklis, bet mūsu galvenā rūpa šobrīd ir tikai un vienīgi pacientu drošība, tāpēc tas arī ir šī plāna pats galvenais jautājums. Tālāk, protams, ir arī pati sistēmas drošība, pat arī ārstu palīgu un viss, kas strādā sistēmā. Bet pirmām kārtām mums jābūt pilnīgi pārliecinātiem, ka pacientiem, ja notiek neatliekama medicīniska nepieciešamība pēc palīdzības, tad tā palīdzība tiek sniegta maksimāli ātrākajā, labākajā veidā. Tieši tāpēc mēs arī šobrīd par ilgtermiņa mērķi esam izvirzījuši vērtībā balstītu veselības aprūpi. Tai ir konkrēts saturs, ietvars, tas ir saistīts ar pieejamo resursu taisnīgu, ilgtspējīgu un pārredzamu izmantošanu, lai mēs sasniegtu labāko rezultātu katram cilvēkam. Un tad jau no šīs katra cilvēka pieredzes arī izriet daudzi viedokļi un rezultāti. Un kā redzams, ja mums līdz šim vienmēr bija galvenais indikators klīniskie rezultāti, tātad veselības dati atbilstoši diagnozē, par kuru veselības inspekcija, veselības ministrija un Nacionālās veselības dienas vienmēr ir skrupulos gājis un analizējis un atbilstoši arī vērtējis, kāds ir bijis rezultāts, tad šeit mums nāk vēl četri indikatori, un tie ir starptautiskie indikatori, kas ir PREMS, tātad pacientu aptauja par pacientu pieredzi, tātad kā pacients vērtē to, kā viņam ir sniegts pakalpojums. Tā ir pacienta aptauja par klīnisko rezultātu, kā pacients uzskata, kāda viņam ir bijusi ārstēšana un kā viņš sagaida šo rezultātu. Tas ir jautājums par efektivitāti, tātad izmaksas un pacientam vēlamies rezultāts. Tas ir līdzsverā un procesa indikātori, vai plānotās aktivitātes ir bijušas atbilstošas. Līdz ar to tad no veselības ministrijas viedokļa mēs gribam, lai tie būtu datos balstīt lēmumu, un tālāk jau nauda sako kvalitātei, nevis kvantitātei. Par mērķi tātad mums ir šajā plānā ļoti būtiski pateikt vienotas prasības cilvēku resursiem, tātad mūsu mediķiem un arī materiāla tehniskajam nodrošinājumam, stacionāros un arī kvalitātes kritērijus. Jo tas ir pilnīgi skaidrs, ka ja mums ir līdzvērtīga un līdztiesīga attieksme gan pret Latgales iedzīvotāju, gan pret Kurzemes, gan pret Rīgas iedzīvotāju, līdz ar to mūsu sagaidāmais rezultāts ir ārstniecības kvalitāte, pacientu drošība, tā ir arī uzlabota pacientu pieredze un, protams, arī optimāli izmantoti esošie resursi. Par karti, par to mēs tālāk runāsim, to mūsu kolēģi arī iedrīkst skaidri redzējumi par attiecībā par karti. Šeit, protams, šie
prasības un kritēriji tur ir gan attiecības ārsts, māsa, māsu palīgu skaits, un mēs zinām, ka tā ir problēma ne tikai reģionālajās slimnīcās, arī centrālajās slimnīcās, un tā ir tie izaicinājumi, kuros mēs esam, bet mums ir šobrīd aktīvi jāstrādā, lai to mainītu. Par indikatoriem, klīniskiem indikatoriem, tātad ir arī starptautiski, tā ir pirmām kārtām, tā ir atkārtota hospitalizācija 72 stundu laikā un 30 dienu nāves gadījumi laikā pēc stacionēšanas. Tie, protams, tiek joprojām arī saglabāti un tas būs kārtotnē mērījums. Par galvenajām izmaiņām mums ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs, ja ir nosaukums slimnīca, jebkurā pilsētā, tad katram iedzīvotājam jāzina, kad neatliekam viņam tiks sniegt palīdzību. Nevis ir situācijas, kad nē, mēs to nedarīsim vai mēs to nevaram izdarīt. Nē, neatliekama palīdzība ir jāsniedz katrā slimnīcā, un tieši tāpēc uzņemšanas nodaļas mēs pārveidojam par neatliekamās medicīnas palīdzības nodaļām. Tajā ieliekot gan veiktspēju, gan šo būtību, gan, protams, arī stiprinot finansiāli. Par kritērijiem, kas šobrīd jau ir tātad šī OECD kritērija, kas ir 30 dienu mirstības, 32 stundu atkārtotu hospitalizāciju un prems. Nākotnē tātad mēs vēl liekam vēl šos te gan promu, gan procesu indikātoru un izmaksu efektivitāti. Tas ir tas, kas vēl nāk klāt, kas būs, protams, sarežģītāk, bet, kā jau teicu, pacientam drošāk. Un trešā lielā izmaiņa ir pats hospitalizācijas plāns, kuru mēs sadalām divās ļoti svarīgās daļās. Tātad pirmais ir nogādāšanas plāns, tātad stiprinot tieši neatliekamās medicīnas palīdzības nodaļas, tātad nogādājumu tuvākajā. Un otrs ir stacionēšanas plāns, kas savukārt ir arī atbilstoši izmaiņām profilos. Tas nozīmē, ka stacionēšanas plāns ir atbilstošs tai diagnozē un tai ārstēšanas gaitai, kāds lēmums ir pieņemts. Par to tālāk mūsu kolēģi arī daudz precīzāk izstāstīs, bet katrā gadījumā šīs būtu tādas svarīgākās lietas, kas mums ir jāstiprina, lai atbilstoši pacientu drošības statistikā, kāda mums šobrīd ir, un tā ir pacientu mirstība stacionārā un ārpus stacionāra 30 dienu laikā no stacionēšanas. Tātad mums šie skaitļi ir satraucoši, jo, ja mums akūts miokards šobrīd ir būtiski ar lielāku mirstību tieši Latvijā kopumā, tas nozīmē, ka mums ir ārkārtīgi daudz lietu uzlabojumu, un tas ir, faktiski tas ir nepieļaujami. Tas ir kā statistikas pamats, bet, protams, arī šie dati, mums ir, vienā pusē ir dati, bet otrā pusē ir, protams, rīcības plāns. Līdz ar to arī šis jaunais slimnīca stiprināšanas plāns, mēs gribam, lai viņš atbild konkrēti uz šiem jautājumiem, kā mēs mazināsim šos mirstības rādītājus. Un tie tikai daži piemēri, šādi piemēri mums ir par katru diagnozi un par katru diagnožu grupu. Paldies! Šobrīd mums ir daudz vēl runājumā, tāpēc noteikti. Paldies jums. Jā, paldies. Par pasaules tendencijām veselības aprūpē, par stacionāru lomu nākotnē un par izaicinājumiem būs vārds veselības ekonomikas eksperte Daiga Bekmanē. Jā, labdien. Veselības aprūpe šobrīd transformējas visā pasaulē, visās valstīs. Mēs runājam par veselības aprūpes transformāciju. Un kāpēc? Tāpēc, ka mums ir jāskatās uz tiem kontekstuāliem faktoriem, uz tiem iemesliem, kāpēc tas notiek. Un šeit arī ir tās galvenās lietas uzlikts, un arī Latvijā tas ir ļoti būtiski. Mums mainās demografiskā situācija, mums mainās tātad iedzīvotāji pārvietojas, iedzīvotāji koncentrējas, reģionos paliek vecāku gadu gājumu iedzīvotāji, ja? Mums ir arī ierobežoti resursi, kā jūs zināt, mums ir darba spēka trūkums un citas tādas būtiskas lietas, kuras nosaka to, ka veselības aprūpē ir jāmainās. Un veselības aprūpe mainās tādā virzienā, ka pirmkārt procesam ir jākļūst integrētam. Procesam ir jābūt koncentrētam un integrētam ar
cilvēku. Būtībā mēs joprojām esam tajā transformācijas procesā no padomju sistēmas uz attīstītas valsts veselības aprūpes sistēmu, un mums ir jāpārtrauc tas, tā pieeja, ka pacients pats meklē, kādus pakalpojumus viņam, kādu pakalpojumu nepieciešama, kādu pakalpojumu viņam, kur ir saņemami. Būtībā jebkurā vietā, kur pacients griežas, ir tātad jābūt konsultācijai, jābūt sniegtam pakalpojumam, jābūt ieteikumam. Nu, lūk, un līdz ar to mēs šobrīd runājam par sadarbības tīkliem. Protams, ka nākotnē mēs runāsim ne tikai par sadarbību slimnīcu līmenī, par ko ir šis dokuments, runāsim par sadarbību starp slimnīcu līmeni ar ambulatoru un primāro aprūpi. Nu, lūk, šis dokuments koncentrējas tātad uz slimnīcām, bet šis tātad piedāvājums, strateģiskais piedāvājums ir jānoteikt plašākā kontekstā. Un tātad, ko mēs arī iegūstam ar šo slimnīcu sadarbību tieši, tātad tā ir resursu koncentrācija, kurai jābūt, jo ierobežot resursu apstākļos, mums ir resursi jākoncentrē, mēs nevaram atļauties vairāk tos nodalītos pakalpojumus, ko mēs sniedzam dažādās vietās, pakalpojumi ir izkaisīti attiecībā no tur, kur kāds speciālists ir vēlējis atvērt savu praksi. Tātad ir jāiet uz daudz tātad pieejamāku un integrētāku pakalpojumu iedzīvotājiem. Nu, lūk, un arī šis tad piedāvājums, un es uzskatu, ka šis ziņojums būtībā ir iespēja. Šis ziņojums ir iespēja pašām iestādēm, un sadarbojoties, veidot savu darbību daudz efektīvāku, šī ir iespēja tieši reģionālām slimnīcām kļūt reāli par to centru reģionā, nodrošinot vēl papildus pakalpojumus, nekā viņi šodien nodrošina, un tātad sadarboties, sadarboties tālāk jau arī ar primāro aprūpi. Paldies. Paldies. Par analizēto statistiku un secinājumiem, kā arī par lēmumu pieņemšanas procesu, lūdzu vārds Veselības aprūpes departamenta direktorai Sanitai Jankai. Tātad, gatavojot šo ziņojumu, Veselības ministrija analizēja vairākus datus. Tie bija Veselības inspekcijas dati par ārstniecības personu un ārstniecības atbalsta personu un cilvēku resursu pieejamību stacionārajās ārstniecības iestādēs. Analizējām arī Nacionālā veselības dienesta datus par stacionāro iestāžu pakalpojumu programmu noslodzi, cik noslogotas ir šīs gultas stacionārā, līdz ar to, kāds ir šis pieprasījums pēc šiem pakalpojumiem katrā reģionā. Tāpat tika analizēti arī NMP dati, kāds pacientu skaits ar kādām diagnozēm tika nogādāts konkrētā slimnīcā, un papildus ņēmām vērā arī tos datus, cik pacienti paši vēršas neatliekamās palīdzības nodaļās pēc palīdzības ar kādām diagnozēm, cik no pacientiem tiek stacionēti, cik no pacientiem tiek observēti 24 stundas un cik pacienti tiek izrakstīti ambulatorijā ārstēšanai. Tāpat arī vērtējam datus, cik no pacientiem tiek pārvesti augstāka līmeņa stacionāram ārstēšanai, stacionārajos profilos un, protams, vērtējām arī SPKC datus, veselības aprūpes raksturojošos lielumus un gultu profilu noslodzi pakalpojumu programmās. Tāpat arī vērtējām ārstniecības procesa tendences, ko minēja Bekmanis kundze, kad pasaulē pārsvarā virzās uz integrētu veselības aprūpi, uz dienas aprūpi un šī stacionārā aprūpe ar katru gadu tomēr samazinās un līdz ar to šī nepieciešamība daudzos profilos nu, nav nepieciešama būt tik sadrumstalotai. Un tāpat arī vērtējam šīs demografiskās tendences, kādas ir plānotas Latvijā, ņemot vērā iedzīvotāju skaita samazinājumu un arī to, ka mūsu iedzīvotāji atbilstoši veselības aprūpes sniegtajiem pakalpojumiem dzīvo ilgāk mums Latvijā. Ar katru gadu paliek vairāk veci cilvēki, līdz ar to tie prasa absolūti citus veselības aprūpes pakalpojumus un citu pieejamību. Tātad, tāpat kā līdz šim, tiks saglabātas visas slimnīcas un visās slimnīcās tiks nodrošināta terapija un kronisko pacientu aprūpa un aprūpes gultas. Šeit ir redzams izvietojums arī NMPD brigādēm, līdz ar to ir vērtēta šī teritoriālā pieejamība un sasniedzamība un saglabāta steidzamās palīdzības punkti. Tādā pašā apjomā, kā bija iepriekš, tie ir pakalpojumu sniegšanas vietas, kur var saņemt trampunktam līdzīgu palīdzību.
Un visās slimnīcu, tur, kur ir slimnīcas, tiek stiprinātas slimnīcu neatliekamās palīdzības. Līdz šim mēs tās saucām par uzņemšanas nodaļām, bet plānots viņas ir tomēr saukt pareizi par neatliekamās palīdzības nodaļām, kur pacients vēršoties vai atvedot NMPD brigādē, pacients izmeklēts, apskatīts, tiek pieņemts lēmums, ko tālāk darīt ar pacientu. Un līdz ar to būs šajās visās nodaļās apmaksāti un pieejami dežūrārsti, un jebkurš pacients, kas vērsīsies slimnīcas neatliekamās palīdzības nodaļā, tiks izmeklēts, tiks veikti visi nepieciešami izmeklējumi, un tad pieņems lēmums, ko darīt tālāk ar pacientu, vai turpināt ambulatoru terapiju vai stacionāru ārstēšanu. Tad, pa kādas būs šīs plānotās izmaiņas slimnīcās? Tātad būs izmaiņas traumatoloģijas profilā, un tajās slimnīcās, kur ir maz šo traumatoloģijas gūtu noslogojums, un arī ārstniecības personāls nav pietiekošā apjomā, tātad no traumatoloģijas dienas profila traumatoloģija tiks sniegta dienas stacionārā. Tajās slimnīcās, kas sniegs traumatoloģijas profilu, tiks uzņemti visi pacienti ar traumām, tai skaitā polistraumas, kas ir daudz komplicētākas un prasa absolūti citu multidisciplināru pieeju gan diagnostikas nolūkā, gan ārstēšanas nolūkā, gan arī rehabilitāciju. Tad Preiļu slimnīcā netiks saglabāts ķirurģijas profils, ņemot vērā šo mazo gūtu skaitu, bet tiks stiprināts ķirurģijas dienas stacionārā, un pacienti no Preiļu slimnīcas, ja būs nepieciešama šī dienas ārstēšana stacionārā, tiks novirzīta uz Rēzeknes reģionālo slimnīcu. Par dzemdību palīdzību, par pacientu drošu dzemdību palīdzību būs tālākā prezentācija, tāpēc izvērtējot gan Pasaules bankas, gan datus un secinājumus, gan arī visu šos te datus, kas mums bija pieejami, ir plānots slēgt divas dzemdību nodaļas, viena ir Dobeles un apkārtnes slimnīcā pacientes dzemdētājs novirzot uz Jelgavas pilsētas slimnīcu. Šeit ir vērtēts gan Jelgavas slimnīcas iespējas paņemt šīs te dzemdētājs, gan arī attālums. Un kā alternatīva, protams, jebkura dzemdētāja var izvēlēties vietu, kur notikt šīm dzemdībām, bet katrā gadījumā NMPD šīs pacientes nogādās uz Jelgavas pilsētas slimnīcu. Un otra nodaļa, kas tiks pārvirzīta dzemdētājs uz citām slimnīcām, tā ir Balva Gulbenes apvienība, un šeit ir arī vērtēts šis dzemdību skaits, kas 5 gados diezgan strauji samazinās, un šīs dzemdētājs tiks novirzītas uz tuvākajām slimnīcām, uz Madonas un Rēzeknes slimnīcu. Visās šajās slimnīcās tiek stiprinātas neatliekamās palīdzības nodaļas, un šajās pašās slimnīcās saglabāsies citi profili. Un daļa no pacientiem un arī no finansējuma tiks novirzīti ambulatoriem pakalpojumiem, tai skaitā arī dienas stacionāra pakalpojumiem. Tātad šeit ir izmaiņas traumatoloģijas profilos. Tukums, Ogre tiek novirzīts uz Rīgu un Alūksne uz Valmieras, uz Vidzemes reģionālo slimnīcu. Un nākošais ir ķirurģijas profilots, tātad Preiļi pacienti, kam nepieciešama stacionāra ārstēšana uz Rēzeknes reģionālo vai Daugavpils reģionālo slimnīcu. Tātad, kā jau minēju par dzemdību profiliem, tad Balvu teritorijas Madona Rēzekne un Dobele uz Jelgavu. Paldies. Par neatliekamās palīdzības nodaļu darbu, gan par to, kāds tas ir šobrīd, gan arī par to, kas ir plānots nākotnē un kā būtu šīs mums jāstiprina. Lūdzu vārds Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikas vadītājam Aleksejam Irpavam. Lūdzu, Aleksej.
Labrīt. Runājot par neatliekamās palīdzības nodrošināšanu slimnīcās, tad ir absolūti skaidrs, ka šobrīd ir jāpārskata neatliekamās palīdzības nodaļu gan nodrošinājums, gan arī sniedzamo veselības aprūpes pakalpojumu klāsts. Un patiesībā līdzšinējā hospitalizācija un neatliekamo pacientu nogādāšana ārstniecības iestādēs bija balstīta uz pieņēmumu, ka pacientam būtu jāpaliek stacionāra nodaļā. Taču ir zināms, ka aptuveni 50% no visiem pacientiem, kas tiek nogādāti ar NMP brigādēm vai arī vēršās paši pēc palīdzības, tiek atlaisti pēc nepieciešamo manipulāciju veikšanas ambulatorai, ārstēšanai, ģimenes ārstu uzraudzībā. Un būtu jānodrošina, ka iedzīvotājs saņem neatliekamo palīdzību iespējami tuvāk dzīves vietai vai arī vietai, kur ir noticis nelaimes gadījums, tādējādi nodrošinot šo te pirmām kārtām neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta brigāžu atgriešanos dislokāciju vietās pēc izsaukuma izpildes un atvieglotu arī pašiem pacientiem atgriešanos mājās pēc palīdzības saņemšanas. Patiesībā nu, tā filozofija ir tāda, ka pacients tiek nogādāts pie ārsta, tātad neatliekamās palīdzības nodaļās ir jābūt ārstiem, kas ir internists vai ķirurgs vai iespējams traumatologs, un attiecībā uz nogādāšanas vietu izvēli, tātad visi neatliekamie stāvokļi tiek sagrupēti divās lielās grupās, kas ir iekšķīgās slimības un ķirurgija, un tad ir atsevišķi profili, kas ir traumatoloģija, pediatrija, ginekoloģija, dzemdību palīdzība, kur attiecīgi pacienti tiek nogādāti ārstniecības iestādes, kur šie profili ir arī 24/7 pieejami ar atbilstošiem specialistiem. Problēma Latvijā ir tajā, kad slimnīcas nevar nodrošināt atbilstošas kvalifikācijas un specialitāšu personālu, un īpaši runājot par ārstiem, tādēļ sākotnējai novērtēšanai, tātad pacients tiek nogādāts tuvākajā ārstniecības iestādē, kur ir, piemēram, internists vai ķirurgs, viņam tiek sniegta neatliekamā palīdzība un atbilstoši noteiktajai diagnozei, izmantojot konkrētajā slimnīcā pieejamos diagnostiskos, laboratoriskos, radioloģiskos resursus, tātad tiek noteikta diagnoze un tiek pieņemts lēmums par to, vai pacients var turpināt ārstēties ambulatori, vai arī tiek pārvests uz augstākā līmeņa slimnīcu, kur atbilstoši noteiktajai diagnozei ir nodrošināma stacionārā ārstēšana. Tādā veidā, veidojoties šai te sadarbībai starp dažādu līmeņu ārstniecības iestādēm un neatliekamās palīdzības nodaļām, pacients saņemtu atbilstošāku neatliekamo palīdzību tuvākajā ārstniecības iestādē. Un ja konkrētajā slimnīcā, kur pacients ir nogādāts neatliekamās palīdzības nodaļā, ir noteikta diagnoze, kuras dēļ pacientam ir jārastājas, piemēram, universitātes slimnīcā, tad viņš uzreiz tiktu pārvest uz universitātes slimnīcu, apējot šos te nu, zemāka līmeņa stacionārus, kur atbilstoši tiek nu, sniegta nepieciešama jau specializēta tai skaitā terciāra palīdzība. Būtu nu, no tādiem prioritāriem uzdevumiem ir aprīkojuma pieejamība un unificētas prasības neatliekamās palīdzības nodaļām visā valstī. Tātad un jebkuram ārstam, kurš strādā šajā nodaļā, ir jāprot sniegt neatliekamo palīdzību atbilstoši spēkā esošajām vadlīnijām un algoritmiem, kas patiesībā ir daudz drošāk no pacienta viedokļa, jo daudzus pacientus varētu nevest vairākus simtus kilometru, lai nogādātu slimnīcā, bet viņš varētu saņemt to pašu neatliekamo palīdzību tieši tuvākajā ārstniecības iestādē. Tas attiektos arī uz situācijām, kad transportēšanas laikā pacients stāvoklis pasliktinās, tad viņš pārvešanas laikā no
reģiona uz, piemēram, kādu no universitāšu slimnīcām, tiktu ievests pa ceļam uz tuvāko neatliekamās padzīves nodaļu, kur viņa stāvoklis tiktu stabilizēts un tālāk pacients turpinātu ceļu uz specializēto ārstniecības iestādi. Tā kā kopumā šobrīd tas vektors ir pagriezies uz neatliekamās palīdzības nodaļu stiprināšanu, uz izpratnes izmaiņām attiecībā uz to, ko dara neatliekamās padzīves nodaļa, ka tas nav vienkārši terapeits ar receptēm un galdu, ka tā ir nodaļa, kas sniedz pilnvērtīgu neatliekamo palīdzību, tad, ka tas ir nepieciešams. Un vēl arī observācijas iespējas, kas nozīmē to, ka pacients var tikt novērots neatliekamās palīdzības nodaļā līdz 24 stundām, situācijās, kad 24 stundu laikā stāvoklis var uzlaboties vai normalizēties, piemēram, ja tie ir kaut kādas sirds ritma traucējumi vai cukura līmeņa svārstības asinīs un tā, tad pacients tiktu novērots, saņemtu palīdzību un, ja 24 stundu laikā šī neatliekamā situācija atrisinātos, tad pacients, protams, var doties mājās un turpināt ārstēties ambulatori, pretēji tam, ja stāvoklis nemainās vai tiek noteiktas indikācijas pārvešanai uz augstāku līmeņu slimnīcu, tad tas arī noteikti tiks darīts. Pirmajā vietā ir pacienta drošība, pieejamība un arī kvalitāte tieši neatliekamās padzīves nodaļās visās vietās, kur tādas nodaļas ir. Un sadarbība starp slimnīcām un NMPD sadarbība ar neatliekamās padzīves nodaļām. Esošajā situācijā mēs saskatām vairākas problēmas, kad kāda speciālista prombūtne arī nosaka izmaiņas hospitalizācijas plānā visā reģionā kādreiz. Un tādēļ, lai tas tā nenotiktu un lai būtu nodrošināta nepārtraukta neatliekamā palīdzība visās ārstniecības iestādēs, kur ir neatliekamās padzīves nodaļas, tad prasība būs tiem ārstiem, kas šajās nodaļās strādā, tomēr nodrošināt neatliekamo palīdzību neatkarīgi no speciālistu esamību vai neesamību pašā slimnīcā. Tā kā nedaudz tiek nodalīta šīta neatliekamās palīdzības sniegšanas sistēma no stacionārajiem veselības aprūpes pakalpojumiem, kas arī faktiski uzlabotu šo te neatliekamās padzīves sniegšanu un vēlreiz atkārtošos kvalitāti un arī prasības atbilstoši aprīkojumam un speciālistu kvalifikācijai. Protams, arī aprūpes personāla nodrošināšana. Paldies. Paldies. Par neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta darbu, par esošo sadarbību ar slimnīcām, par to pieejamajiem pakalpojumiem un arī nepieejamajiem pakalpojumiem, kā arī par došu pacientu nogādāšanu slimnīcā. Lūdzu vārds dienesta direktorai Lienai Cipulē. Jā, doktors Višņakovs jau ļoti labi izklāstīja tās pamatlietas, pie kurām esam strādājuši laikā un arī izvirzītiem mērķiem, kādums visiem kopā būs jāsasniedz. No savas puses gribu uzsvērt, ka jā, mēs runājam par faktiski divām lielām sistēmiskām pārmaiņām. No vienas puses mēs runājam par resursu centralizāciju augstāku līmeņa ārstniecības nodrošināšanai slimnīcās. No otras puses mēs runājam par sistēmiskām pārmaiņām neatliekamās palīdzības nodrošināšanā. Jāsaka, līdz šim mēs vairāk runājot par neatliekamo palīdzību, esam domājuši tieši kategorijās, ka visi pacienti, kurus mēs vedam uz stacionāru, ir ar neatliekamu stāvokli un tātad jārstē. Visiem mēs varam konstatēt šo neatliekamo stāvokli prehospitālā etapā. Un nogādājot stacionārā, faktiski zinām, kurā vietā viņam labāko palīdzību varēs nodrošināt. Tomēr neatliekamās palīdzības etapas ir daudz sarežģītāks. Faktiski mums ir ne tikai jāsniedz neatliekamā palīdzība, bet mums ir arī jāspēj izvērtēt, vai nav nepieciešams sniegt šo neatliekamo palīdzību. Un šādam mērķim faktiski tiek veidota sistēma, kas sastāv gan no tā, ka tiek pieņemti operatīvā vadības centrā zvani, izvērtēt pacientu stāvokli tālāk uz vietas, izvērtē pacientu stāvokli brigāda. Jāsaka, ka ar ierobežotiem resursiem ne visas diagnozes un lielāko daļu pat mēs nevaram noteikt prehospitālā etapā. Mēs varam izvirzīt jautājumu diagnozi, mēs varam
domāt par to, ka iespējams ir neatliekams stāvoklis un izvirzīt hipotēzes, ja tā var teikt. Bet konstatēt šo diagnozi mēs varam tikai nogādājot ārstniecības iestādē, kur pacientam var tikt veikti papildus izmeklējumi, sākot ar to, ka laboratoriski izmeklējumi, ultrasonogrāfijā, kompjutertomogrāfijā, atkarībā no tā, kas nepieciešams rengens, kaut vai konstatēt ir vai nav tiešām lūzums. Līdz ar to šis setups ir ļoti sarežģīts. Un iepriekšējā laikā jāsaka, ka dienesta uzdevums bija diezgan jau savā etapā šo diagnozi noteikt maksimāli precīzi un tikai orientējoties pēc profiliem slimnīcām mēs nogādājām pacientus noteiktās vietās. Tātad, ja mums naktī vajadzēja urīnu katetru nomainīt, mums bija jāmeklē vieta, kur skaitās uroloģiskās palīdzības nodrošināšana, lai gan pēc būtības šī manipulācija ir veicama jebkurā ārstniecības iestādē, kur ir nodrošināta šī neatliekamās palīdzības nodaļa. Tāpēc arī iepriekšējā laikā jārunā par to, ka nosaukums nodaļām vairāk bija uzņemšana, jo faktiski mēs domājam, mēs aizvedam un pacients tiek uzņemts. Nevis pacientam turpinās prehospitālais etaps, kurā viņš tiek izvērtēts un lēmumu par hospitalizāciju pieņem tikai jau slimnīcas ārsti, izvērtējot šo te pacienta stāvokli. Jāsaka, ka šī jaunā pieeja noteikti ir draudzīgāka un drošāka pacientiem. Pirmkārt, mēs runājam par to, ka tiek saglabāts un pat papildināts šis te nogādājumu vietu skaits, tātad mēs varēsim daudz vairāk vietās nogādāt tos, tad arī steidzamās palīdzības nodrošināšanā, ja konstatējam savā etapā šo nepieciešamību. Un tālāk jau tas tomēr ir tuvāk pacienta dzīvesvietai, un ja gadījumā tiek konstatēts šis te neatliekamais stāvoklis un tas, ka ir nepieciešama augstāka līmeņa palīdzība, dienests arī nodrošinās pārvešanas. Jāsaka, ka pārvešanas jau pašlaik dienā mēs nodrošinām vismaz 50 gadījumos starp stacionāriem, un arī šie gadījumi visi ir saistīti pārsvarā ar to, ka pacients ir jānogādā atbilstošā ārstniecības iestādē. Īpaši sarežģītos gadījumos dienas nodrošina arī specializētā medicīnas centra palīdzība, kad tur neatliekami sniedzam atbalstu slimnīcām reģionos, arī universitātes slimnīcām. Gadījumos, ja ir vajadzīgs kāds speciālists, kas ir ļoti augsta līmeņa šaura profila, un šie resursi mums bieži vien ir ierobežoti. Runājot par to, kā tas skars un cik daudz pacientus, jāsaka, ka tātad, ja mēs izpildām ikdienā 1000 izsaukums dienā, 500 gadījumos vidēji apmēram mēs tikai pieņemam lēmumu par to, ka pacients ir jānogādā ārstniecības iestādē vai nu neatliekama stāvokļa kupēšanai vai palīdzībai, vai arī diagnozes precizēšanai. No šiem pacientiem, ko mēs nogādājam neatliekamās medicīnas nodaļās, tikai puse tiek stacionēti. Lielākā daļa no šiem pacientiem tātad saņem vai nu steidzamo palīdzību, vai observāciju, vai palīdzību traumu gadījumos, piemēram, tiek uzlikts ģipses vai sašūta brūce, vai arī pacients stāvoklis tiek stabilizēts un viņš tiek palaists mājās, konstatējot, ka viņam nav nepieciešama ārstēšana slimnīcā. Un ja mēs runājam par to pacientu skaitu, par ko šodien vislielākās bažas varbūt ir reģionos, mēs tātad tikai pusi no visiem izsaukumiem izpildām. Līdz ar to varam runāt, ka tas skars apmēram 150 pacientus katru dienu, kurus mēs turpmāk nogādāsim tuvāk viņa dzīvesvietai ārstēšanai lokālajās slimnīcās, un tālāk jau var tikt pieņemts lēmums par pārvešanu uz reģionu slimnīcām. Un man arī, tā kā dakteris Višņikovs teica, ir jāatzīst, ka šis ir drošāk pacientiem, šis ir draudzīgāk pacientiem, jo tas ir tuvāk viņa dzīvesvietai, tad šī palīdzība var tikt saņemta. Un viennozīmīgi jāsaka, ka šāds princips faktiski darbojas visā Eiropā, un lielā daļā valstu tieši šīs triāžas vai izvērtēšanas slimnīcas neatliekamās medicīnas centros notiek. Paldies, tas no manas puses arī viss. Paldies. Par drošu dzemdību palīdzību un par Latvijas dzemdību nodaļu izaicinājumiem, kā arī varbūt novērtējumu divām šīm slimnīcām, kur turpmāk dzemdību palīdzību nav plānots nodrošināt, būtu vārds Tadiņa universitātes profesorai, tālās medicīnas ekspertei, Dace Rezebergai. Jā, labdien! Es varu uzskatīt sev par ekspertu perinatālā medicīnā, jo dzemdību palīdzībā 25 gadus darbojos,
sekoju līdzi visām tendencēm un jāsaka, ka dzemdību palīdzībā mums ir dati, mēs viņus regulāri analizējam, aktualizējam gan profesionālajā auditorijā, gan arī politikas veidotājiem un arī iedzīvotājiem. Un diezgan satraucoši dati ir mūsu demogrāfiskās tendences, un mēs redzam, ka pēdējos gados dzimstība Latvijā ir mazinājusies, un pēc šī gada pirmā pusgada datiem izskatās, ka šo dzemdību kritums vēl būs apmēram 1000 dzemdības vai vairāk. Arī mums noteikti ir jāskatās dzemdību nodaļu plānojumā. Šobrīd Latvijā ir 17 dzemdību nodaļas, kas ir ārkārtīgi liels skaitlis, un dzemdību palīdzībā noteikti ir arī sava kvalitātes kritērija. Skaidrs, ka grūtnieču aprūpe un dzemdētāju aprūpe ir ļoti jutīgs jautājums, un ar to ir diezgan viegli manipulēt, atceļot kādus pakalpojumus kādā konkrētā iestādē, bet šajā medaļā ir divas puses. Viena lieta ir attālums un bailes, kad varētu nenonākt laikā, un otra medaļas puse ir kvalitāte, un ja pacients nonāk stacionārā, viņš visticamāk uzticās un zina un sagaida, kad šie pakalpojumi būs nodrošināti zināmā līmenī, droši, atbilstoši standartiem. Un šeit noteikti jau daudzus gadus ir izskanējusi šī 500 dzemdību skaita robeža, zem kuras pakalpojumu kvalitāte ir apdraudēta. Un apdraudēta tāpēc, ka apjoma ziņā mēs noteikti zinām, ka dzemdību palīdzība dinamiski mainās. Ienāk jaunas tehnoloģijas un cilvēkiem nepārtraukti ir jāmācās. Dzemdību palīdzības pakalpojumi ir arī pietiekoši dārgi. Un, lai būtu izmaksu efektīvi, tie ir jākoncentrē lielākos apjomos. Otra lieta noteikti ir aprūpas sniedzēja komandas kompetence. Un to var uzturēt tikai pie noteikta dzemdību skaita. Jāsaka, ka mums ir labs hospitalizācijas plāns un augsta riska pacienti jau nonāk perinatālās aprūpes centros, bet neviena dzemdētāja nav pasargāta no dzīvībai apdraudošām komplikācijām dzemdību procesā, kad saskaņotāja komandas darbam ir svarīga loma iznākumā gan jaundzimušā veselībā, gan arī mātes veselībā. Plānojot dzemdību nodaļas, mēs zinām, ka pagājušajā gadā bija 5 nodaļas, kurā dzemdību skaits bija zem 500. Un skatoties uz šī gada datiem, izskatās, ka dažā labā būs dzemdību skaits zem 200. Nu, tas neiztur noteikti kritiku tādā ziņā, ka šie pakalpojumi var kļūt nedroši šajās iestādēs. Skatoties uz Latvijas kartu un iedzīvotāju vecuma sadalījumu, mēs plānojam un skatāmies, ka jaunie cilvēki arvien vairāk dzīvo Rīgas reģionā. Un jau šobrīd apmēram 60% no visām dzemdībām notiek Rīgā pie Rīgā. Un savukārt Latgales reģionā mēs redzam, ka daudzos novados iedzīvotā sieviešu vidējais vecums ir virs 47 gadiem. Tas nozīmē, ka šeit nav reproduktīvā vecuma sieviešu un ka šeit nebūs arī dzemdību. Un tādējādi mērķiecīgi plānojot un konsolidējot resursus, mēs varam virzīt dzemdības lielākajās tautprofīla reģionālajās slimnīcās, kur tad arī mēs varam pateikt pacientiem, ka šeit ir droši. Ja mēs paskatāmies dzemdību palīdzības indikātors, un tādi tiks izvirzīti, jau šobrīd ir izvirzīti visām dzemdību nodaļām, tā ir perinatālā miestība, ātras miestība, arī ķeizargriezienu skaits. Jāsaka, ka šie indikātori arī liecina par labu dzemdību palīdzības koncentrācijai. Jo piekritīsiet, ka zem riska dzemdību nodaļā, kur 25% no visām dzemdībām tiek atrisināta ar ķeizargriezienu operāciju, neliecina par augstu šī aprūpes kvalitāti. Tādējādi es teiktu, ka ir jānosaka šie standarti, kas tad ir vienādi visā Latvijā,
Un sievietes dzemdējot dzemdību stacionārā zin, ka vienlīdz droši būs dzemdēt Rīgā, Latgalē, Kurzemē un Vidzemē. Jo šobrīd daudzi pacienti meklē drošāku vietu un brauc dzemdēt uz Rīgu, jo uzskata, ka mazajās dzemdību nodaļās nav droši. Un jāsaka, arī vēlreiz atgriežoties pie rādītāju analīzes, tika veikts apsekojums, cik jaundzimušiem ir droši piedzimt Latgales reģionā. Un jāsaka, ka šie rezultāti galīgi nav glaimojoši, un tie runā paši par sevi un liek pārdomāt šo hospitalizācijas plānu. Un līdz ar to es teiktu, ka mūsdienīga dzemdību palīdzība Latvijā ir saskatāma tikai koncentrējot un centralizējot dzemdētājas vietās, kur viņām var sniegt un nodrošināt pilnu apjomu kvalitātīvu dzemdību palīdzību. Paldies. Paldies. Un nobeigumā par to, kādā veidā tiks pārvirzīts finansējums uz ambulatoriem pakalpojumiem, par to, kā tiks stiprinātas slimnīcas un neatliekamās palīdzības nodaļas, lūdzu vērs Nacionālā veselības dienesta stacionāra pakalpojuma nodaļas vadītājai Laurai Kronbergai. Tad iesākumā jau gribu pateikt, ka viss, ko iepriekš kolēģis minēja, tika integrēts tātad finanšu aprēķinos. Par pamatu mēs ņēmām 23. Gada esošo datu bāzi, uz ko rēķinājām arī šī gada budžetu, un integrējām iekšā šos tā lielākos saukšus stūrakmeņus. Tātad tika pārreikinātas uzņemšanas nodaļas, jeb neatliekumā palīdzības centri maksājumi, tātad mums ir nodefinēts speciālisti un posteņi, kuriem ir jābūt konkrēta ārstniecības iestādē, un par tiem mēs arī tātad maksājam. Tātad mums ir jau izveidots jauns maksājums par dežūra ārsta nodrošinājumu. Tas nozīmē, ka pacientam nebūs jāgaida rīts vai kad paies brīvdienas, tātad ārstniecības iestādē no 4:00 līdz 8:00 rītā būs konkrēti nodefinēts speciālisti, kas sniegs palīdzību tātad nekavējoties. Tāpatās mums ir nodefinēti šo izmaiņu ietveros, tātad ir nodefinēts 7 profili. Tātad ķirurģija, terapija, dzemdības, ginekoloģija, uz kā balstoties, tātad tiek aprēķināts arī gultas dienas tarifs. Ja šobrīd mums katrai ārstniecības iestādē katram profilam bija sava gultas diena, tad tagad ārstniecības iestādes ārstējot viena profila pacientus, vienāda, un katra ārstniecības iestādē saņems vienādu maksājumu. Tas nozīmē, ja apendicīta pacients ārstējās Balvos vai Liepājā, tātad gultas diena viņiem būs vienāda. Tātad mēs vairs neskatāmies, nav mums nevienlīdzīgi pēc slimnīcu līmeņiem, bet tātad pēc profiliem. Tātad ir 7 profili, kas ir integrēts iekšā visā finansējuma aprēķinā. Tāpatās ir pārskatīts arī observācijas maksājums paredzot pacientiem, arī ēdināšanas šo te sadaļu, ja tas atļauj medicīniskās indikācijas, tātad pacients observācijā var atrasties 24 stundas, un viņš varēs arī saņemt maltīti. Un tāpatās kā būtisks ir pakalpojumu programma, tarifu pārreikiņš. Jau līdz šim mums lielākoties pakalpojumu programmas bija 2009. Gada datu bāze iekšā, tad šobrīd mēs esam atjaunojuši visu datu bāzi ar 22. Gada izējas datiem, pievienojot šīs jaunās gultas dienas. Tad īsumā par finansējumu, tātad šis viss integrējās iekšā, tātad 73% no visu nepieciešamā finansējuma, tātad būs uzņemšanas nodaļas maksājuma stiprināšanai, tātad kapacitātes 36 ir apmēram dežūra ārstu nodrošināšanai, 8 observācijai un kopumā, jā. 73 miljoni, kas ir papildus nepieciešama, lai nodrošinātu ārstniecības iestāžu stiprināšanu. Ja mēs runājam par profiliem, kas tiek slēgti, tātad šis finansējums, tātad, kas tiek paņemts, piemēram, no vienas ārstniecības iestādes, tiek sadarbības tīko teritorijā pārvirsīts otrai ārstniecības iestādē. Bet, ja mēs skatāmies kopumā, mums ir jāvērtē ne tikai stacionārā sadaļa, bet ambulatorā sadaļa, jo, kā jau minēja Behmanas kundze, tātad tendences liecina par to, ka mums ir jāpāriet vairāk šo te ambulatoro sadaļu. Kā īstumā no manis viss. Paldies. Sanita, tu gribēji piebildi kaut ko?
Es varbūt pašā nobeigumā pateikšu par tiem turpmāk veicamajiem soļiem. Šis darbu saraksts mums ir ļoti liels. Un tas, kas mums ir jāizdara, tad mums būtu jāpāriet uz 4 līmeņu slimnīcu iedalījumu. Universitātes slimnīcas, reģionālās slimnīcas, lokālās un aprūpes slimnīcas, kas būtu arī skaidrs un attiet no šī te pirmais, otrais, trešais vai ceturtais līmeņu. Visi šie te informatīvajā ziņojumā paredzētie uzdevumi paredz arī normatīvu aktu grozījumus. Pirmais ir grozījumi noteikumos 555. Veselības aprūpes organizēšanas un finansēšanas kārtība un tur aprēķina metodoloģija, vienotās prasības, kvalitātes indikātori tiks noteikts katrai slimnīcu grupai. Tāpat tiks veikti grozījumi noteikumos 60 par obligātajām prasībām ārstniecības iestādēm, un šeit tiks noteiktas vienotas prasības neatliekamās palīdzības nodaļām, kur būs pateikts, kādam aprīkojumam ir jābūt. Slimnīca var nodrošināt šo te neatliekamo palīdzību, un lai tā būtu pacientiem droši, tur būs noteiktas gan tehnoloģijas, gan telpas, gan arī visas pārējās nepieciešamība, kas ir vērsta uz pacientu drošību. Tad, protams, mēs strādājam pie normatīviem aktiem saistībā ar metodiskajiem centriem, kas būs noteikti visā valstī vienota kārtība, kādā veidā mēs sniedzam un kurā vietā pakalpojums, kādus algoritmus, kādas vadlīnijas mēs pielietam, kādas tehnoloģijas un arī to, kādā veidā kurā vietā mēs nodrošinām pakalpojumus. Vēl ļoti svarīgi, ņemot vērā mūsu nepārāk labo statistiku ar ārstniecības personām, tad svarīgi būtu noteikt, kāda ir pēdējo gadu rezidentu loma un kompetence. Un atsevišķos gadījumos, ja šis ir noteikts, viņi varētu darboties arī neatliekamās palīdzības nodaļās, jo ir ļoti liela atšķirība gan pieredzē, gan zināšanās, vai tas ir pirmā gada rezidents, vai tas ir piektā gada rezidents, kas teju kļūs certificēts ārsts. Protams, mums ir jāstrādā pie tā, lai mēs stiprinātu ambulatoro veselības aprūpi, lai pacientiem būtu pieejami gan izmeklējumi, gan dienas stacionāru pakalpojumi. Un tā ir no šī tendencēm, uz kuru mums būtu jāvirzās. Un ir jādomā arī par to, kā uzlabot veselības aprūpes, sociālās aprūpes iestādēs. Un uz doto brīdi veselības ministrijā ir pilota projekts par veselības aprūpes nepieciešamību un apjomu, kāds tam būtu jābūt sociālās aprūpes iestādēs. Protams, mums ir jāvirzās un jāskatās, kā strādā mūsu kaimiņi un būtu jātiecās uz labāku veselības aprūpi un būtu jāparedz plašāk māsu iesaistā ārstniecības procesā. Arī apmācību process, šī zināšana pārnese no universitātes slimnīcām uz zemāka līmeņa stacionāriem, telemedicīnas attīstība un kas jau ir plānots šogad un tas notiks, tas būs apmācības stacionāriem par pacientu triāžu, jeb šķirošanu, un par pacientu pārvešanu un par šo neatliekamās palīdzības pacientu nogādāšanas vietām un to principiem. Un, protams, ir jāizstrādā valsts apmaksāto veselības aprūpes pakalpojumu kartējums, ņemot vērā gan demografiskās tendences, gan iedzīvotāju struktūru, gan iedzīvotāju skaitu. Un, protams, viens no svarīgākajiem mums ir jāstrādā pie ļoti ātri digitalizācijas ieviešanas ārstniecības iestādēm par vienotiem standartiem un elektroniskiem dokumentiem. Paldies! Paldies! Tagad mediju pārstāvjiem būs iespējams uzdot jautājumus. Atgādinu, ka jautājumu uzdodam par šodienas preses konferences tēmu par plānotajām izmaiņām slimnīcu tīklā, lai pieteiktos jautājumu uzdošanai gan klātienē, gan arī attālināti lūgums, tad celt rokas klātienē manuāli un attālināti virtuāli. Vienā reizē lūdzu viens jautājums, piesakot jautājumu, tad lūgums nosaukt vārdu, uzvārdu un mediju, ko pārstāvjot,
un arī minat, kam jautājumu uzdodat. Un tā, lūdzu, jā, Zanda. Jā, Zanda uz savu valodu Latvijas televīzijas panorāmu. Es tagad nepateikšu, kuram es uzdotu to jautājumu. Varbūt jūs varat atgādāt, cik mums šīs neatliekamās palīdzības tad tās nodaļas būs, un vai tur mums tad būs šis nepieciešamais speciālistu loks, vai, mums, vai mēs tās visas nodaļas varēsim ar atbilstošiem speciālistiem nodrošināt? Šīs neatliekamās palīdzības nodaļas. Jā, jā, paldies. Šīs neatliekamā. Tātad šīs neatliekamās palīdzības nodaļas saglabāsies visās slimnīcās un ir atkarīgs tikai no tā, kāds speciālistu specialitāte kāda un cik daudz speciālistu un cik stundas viņi dienā būs. Bet principā ir plānots tas, ka visās slimnīcās šīs neatliekamās palīdzības sniegšana būs 24 stundas. Un kāpēc tas ir svarīgi? Tad, kad pacients dodas uz slimnīcu, viņš jau pats nevar pateikt, vai viņam vajag terciāro vai kādu citu palīdzību. Un tāpēc ir ārsts, kas izvērtē šo pacientu, pieņem lēmumu, un internists Stradiņa slimnīcā neko neatšķirās no internista Preiļa slimnīcā. Viņiem ir vienādi certifikāti un viņi vienādi var pieņemt šos lēmumus. Tā kā, kā bija kartē rādīts, šie te neatliekamās palīdzības nodaļas tiks saglabātas un stiprinātas. Protams, iespējams, kad izvērtējot pēc gada vai diviem varētu būt kad ir nepieciešams vēl lielāka šī stiprināšana, bet kas ir svarīgi, ka šīm prasībām ir jābūt vienotām. Ka mēs skaidri zinām, ka tur ir gan izmeklējumi, gan laboratorija, un kad pacients neaiziet nepaskatīts, jo varbūt tās pacienta subjektīvās sūdzības nu, ir neko neizsakošas, bet pacienta stāvoklis var būt ļoti, ļoti smags. Jo, piemēram, pacients ar miokardu infarktu, nevienmēr viņam ir sāpes. Viņam varbūt ir tikai vājums. Un, un cilvēks nevienmēr var nu, tās savu to veselības stāvokli sasaistīt ar sūdzībām. Tāpēc ir svarīgi, kad ir ārsts, kas novērta pacientu gan subjektīvi, gan objektīvi, un pieņem lēmumu, ko darīt ar šo pacientu. Internisti tad nebūs 24/7 visos punktus. Internisti būs, nebūs ķirurgi 24/7, bet tas ir ziņojuma pielikumā, kurā šo visu var iepazīt. Paldies. Lūdzu vārds, Māra. Māra. Labdien. Man jautājums ir doktorei Rezebergai. Viņa, jūs sacījāt, uzdevāt retorisku jautājumu, cik droši ir piedzemdēt Latgales reģionā. Man interesē, jums ir kāda fakti, ka jūs tādu apgalvojumu izsakāt? Jā, Veselības inspekcija pagājušajā gadā veica apsekojumu par jaundzimušo veselības stāvokli un viņa nonākšanu savlaicīgi medicīnas iestādēs pēc profīla. Šeit atklājās, kad bija novēlotas hospitalizācijas un bērni netika nogādāti savlaicīgi bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā, ja viņiem bija tāda vajadzība. Tas nozīmē, ka principā tā sistēma visa nefunkcionē ļoti pilnvērtīgi, neraugoties uz hospitalizācijas plāniem, kur ir skaidri atrunāts kādiem jaundzimušajiem, kurā vietā ir jānonāk atkarībā no veselības stāvokļa. Tātad netika laikus pārvesti jaundzimušie bērni, kuriem bija problēmas uz augstāku līmeņu slimnīcu. Tā jūs tādus saprast. Ja? Un man vēl jautājums ir, vai neatliekamai palīdzībai piešķirs vairāk finansējumi, ja viņiem būs vairāk darba? Es varbūt mēģināšu atbildēt. Šis jautājums vairāk darba būs slimnīcu neatliekamās palīdzības nodaļām, jo pacienti tiks nogādāti un arī viņi paši varēs vērsties slimnīcu neatliekamās palīdzības nodaļās. Un attiecībā par neatliekamās palīdzības dienestu
tas iegūms ir tāds, ka šīm brigādēm nebūs jābrauc liela kilometrāža, bet lietas, ko var izdarīt un atrisināt jebkurā slimnīcas nodaļā, tas tiks izdarīts tuvāk mājās pacientam, un šeit ir jāņem vērā arī viens fakts, ka cilvēkam no šīs slimnīcas ir jānokļūst mājās. Droši vien, ka priekš pacienta tas nav draudzīgi, ja pacientu aizved 150 km un viņam izdara manipulāciju, kaut vai to pašu urīnpūšļa katetrizāciju, viņam ir jābrauc 150 km atpakaļ. Paldies, Māra. Bet es nesaprotu, nu, jā likvidē, pieņemsim, ja nav vairs diennakts palīdzība, jā, un ir kaut kāda sarežģītāka gadījuma, jūs minējāt slimnīcas, un tad ātrai palīdzībai būs jābraukt ar lielāku attālumu, jāved tie pacienti, kur nebūs vairs tas profils traumatoloģijas, piemēram, vai tur ķirurģijas diennakts, jāved būs, vai arī dzemdību palīdzība, jā, ja Dobelē nav, tad jāved, pieņemsim, jāved uz Jelgavas slimnīcu, nu, darba vairāk, taču ir. Līdz ar to finansējums nepieciešams lielāks. Tā tas nav? Es pakomentēšu, tātad neatliekamās palīdzības dienas paģēt, ka šī reforma neietekmēs kopējo izsākumu skaitu, ko mēs veiksim diennaktī. Tātad, ja mēs strādājam jau pašlaik ar noteiktu izsākumu apjomu, tāpat mēs strādāsim arī turpmāk. Tas, kas mainīsies, lielāku daļu izsaukumu mēs varēsim veikt lokāli, nogādājot pacientu tuvāk, gan tuvāk viņa dzīves vietai, gan arī tuvāk mūsu brigādes lokalizācijas vietai un ātrāk atgriezties punktā. Tas, kas attiec uz tiem gadījumiem, kad pacienti būs jāpārved, to pacientu skaits, prognozējot uz priekšu, arī būtiski nepieaugs, jo jāatzīst, ka lielāko daļu pacientu, tātad mēs jau tagad nogādājam atbilstoši reģionālā slimnīcā šis hospitalizācijas plāns iepriekšējais, viņš nemainīsies. Mainīsies tas, ka atsevišķi pacientus vairs nehospitalizēs, ja nestacionēs šajās te lokālajās slimnīcās, un to pacientu skaits diennaktī nebūs liels. Katrā gadījumā lielākas izsaukumu skaits dienas tam nebraukšu laika. Paldies. Paldies, lūdzu vārdu Samīti. Jā, Samīta Gandola, Praktāls Delfi. Es vairāk gribu arī saprast no praktiskā viedokļa, kā tas izskatīsies realitātē, kad, piemēram, būs tie likvidētie profili, un tad no mazākajām slimnīcā, kuros tur vairs nebūs, būs uz lielākajām jāpārmed, vai veidojot šo plānu, ir ņemts vērā arī slimnīcas viedoklis, ko viņi saka, vai viņas vispār tam piekrīt ir gatavs un spēs arī būs labi izturēt, kā tas būs, jā. Atbildot uz jūsu jautājumu, veselības ministrija tiekās gan ar tām slimnīcām, kurām ir plānotas šīs te izmaiņas profilos, kurām šī profila stacionārā nebūs, bet būs dienas profils, gan arī ar tām slimnīcām, kurām ir jāpaņem lielāks pacientu apjoms. Un šeit ir ļoti svarīgi, ka tas viss tiek darīts tikai un vienīgi pacientu drošības vārdā. Jo ķirurģiskajā profilā viens no kvalitātes kritērijiem ir veikto operāciju vai manipulāciju skaits. Paldies, Lūdzu. Man par tiem kvalitātes kritērijiem, es atminos, ka vienā ministra kabineta sēdē ministri arī uzsvēra, ka nu, ļoti rūpīgi sekos tiem kvalitātes kritērijiem, ja tur, nu, lai nebūtu tās mirstamās slimnīcas, kur ir ļoti slikti tie rādītāji, lai viņas ilgstoši varētu tādas. Bet kādā laika posmā tad jūs skatīsieties, lai ir tās gan tās 30 dienas, gan tās 72 stundas, gan vēl tas, nu, kurā brīdī jūs reaģēsiet, un ja nespēs tās slimnīca izpildīt tos savus kritērijus, nu, pirmkārt, kādas būs sekas, un otrkārt, nu, jā, kādas būs sekas. Jā, paldies tiešām. Šie pirmie trīs, tas jau ir tas, kas notiek šobrīd. Mūsu piedāvājums ir to paplašināt, un tātad pievienojot pacienta aptaujas pieredzi kā obligātu. Šobrīd tas ir tāds izvēles. Katra slimnīca var izvēlēties. Ļoti daudz slimnīcas Latvijā to dara, ir atzinušas, ka tas nav viegli, bet tas ļoti, ļoti palīdz viņu kvalitātes celšanai, un patiesībā ļoti daudzās slimnīcās jau katru nedēļu vai katru otru nedēļu notiek šo pacientu aptaujas pieredzes izvērtēšana, kas, ko viņi darīt savādāk. Līdz ar to tad mēs uzskatām, ka tas ir jāievieš obligāti. Par šiem pārējiem kritērijiem
Tas skaidrs, ka mēs nevaram to prasīt burtiski rītdien. Tas ir tas jautājums gan par arī par metodiskajo vadības centru izveidi, gan arī par to, kādā veidā tālāk jautājums ir tiešām, kā veselības inspekcija to tālāk arī vērtēs. Tāpēc plāna ieviešana būs kopā ar slimnīcām, un protams, tas būs sadarbojoties tieši ar speciālistiem, jo mēs saprotam, ka tas nav kaut kāds vienvirziena ceļš, kad, nu, kad prasība mums vienalga, kā jūs izpildat. Nē, tas ir mūsu kopīga lieta, un ja kāds no šiem indikatoriem nestrādās, tad mēs, protams, nāksim kopā un domāsim, ko darīt labāk. Šī ir mūsu piedāvājums šobrīd, tātad ieviest premu, promu, izmēku, efektivitāti un procesu indikatorus. Ļoti ticam un ceram, ka tam vajadzētu būt pacientu drošības labā un arī pašu slimnīcu kvalitātes uzlabošanas labā. Lūdzu, jums jautājums. Labdien, Gunda Grīvtēne. Man ir jautājums, vai šajā brīdī jau ir Jelgavas un Rēzeknes slimnīcām tā kapacitāte, lai uzņem gandrīz divreiz lielāku dzemdētāju skaitu šobrīd, un arī kas tiks darīts ar tām slimnīcām, kurās šīs nodaļas tiks likvidētas, un arī ar tiem darbiniekiem, kas šajās nodaļās strādā. Tātad runājot par dzemdību palīdzību, tātad ir runāts gan ar Madonas un Rēzeknes slimnīcu palvu nodaļas sakarā, jo arī šīm slimnīcām nav šis dzemdību skaits ar 500. Un, kā jau minēja profesora Rezeberga, Latvijā ir 6 tādas nodaļas, kur šis dzemdību skaits ir zem 500. Tāpat mēs esam paskatījušies jau nu, šīs tendences pirmajā pusgadā un izskatās, ka daļai no slimnīcām pat vēl noslīdēt zem 200, un mēs esam vērtējuši arī pēdējo 5 gadu pieredzi, nu šis dzemdību skaits krīt. Arī ar Jelgavas slimnīcu ir runāts par šo tēmu, un Jelgavas slimnīca piekrīt, un viņu kapacitāte ir pietiekoša, lai uzņemtu šos te problēmas. Tas attiecas par, tad, nu, ja šīs nodaļas tiks slētas, tad šeit tiks attīstīta ambulatorā veselības aprūpa, un kas ir svarīgi, kad arī laukos mums ir jāattīsta grūtnieču aprūpa, un šeit mums ir vairāk jāiesaista vecmātes, jo grūtniecība normāli noritoša no slimība, un tiks attīstīti šie te dienas stacionāra profili. Jo mēs skatāmies arī tāpat kā visur pasaulē un Eiropā, mēs ejam uz šo dienas ķirurģiju, kas ir pacientam draudzīgāk, viņa ātrāk tiek veikta manipulācija, viņa pirms tam ir izmeklēta, atnāk veic šo manipulāciju un dodas mājās. Un līdz ar to šeit mēs nulīdz minimumam samazinam šīs te riskus slimnīcā iegūt kādu no intrahospitālām infekcijām, jo stacionārā principā ir jāatrodās tiem pacientiem, kuriem veselības aprūpes pakalpojumi un šī te medicīnas personāla uzraudzība ir jābūt 24/7. Pārējos gadījumos pacienti saņem ambulatoru palīdzību. Un, kā jau es minēju, ļoti svarīgi, ja pacients saņem saulēcīgu ambulatoros pakalpojumus un ir laba ģimenes ārsta aprūpe, tad ir slimības, kuras dēļ pat ļoti reti pacienti nonāktu stacionā. Šeit ir gan šī te regulārā kontrole, gan medikamentu lietošana. Nu, tāds piemērs varētu būt bronhiālā astma, cukura diabete. Liela daļa no šiem pacientiem vispār nenonāktu stacionārā, ja viņiem ir pieejami šie te pakalpojumi, pieejami primārā veselības aprūpe, tāpēc arī, kā Behmanas kundze teica, nu, šim pakalpojumam ir jābūt integrētam. Stacionārā ārstē tos pacientus, kam ir vajadzīga šī te dienas aprūpe un ārstniecības personu uzraudzība, gan arī šo te tehnoloģiju pielietot 24/7 režīmā. Vai vēl kāds jautājums? Jā, par tām pašām dzemdībām. Tātad šo skaitli 500 nesasniedz vēl Madona, Preiļi, un arī īstenībā tādas liels pilsētas kā Ventspils un Kuldīgi ir uz šo 500 robežu, vai viņam arī draud kaut kādu optimizāciju? To mēs vērtēsim nākošo gadu laikā. Lielās slimnīcas, izņemot Rēzekni, visas reģionālās slimnīcas sasniedz šo 500 robežu arī Ziemeļu Kurzemē ir šīs 500 dzemdības gadā, bet nu, jā, nu tieši 500, bet šeit mēs vērtējam ne tikai šo dzemdību skaitu, bet arī teritoriālo pieejamību.
Vai vēl kāds jautājums? Ja jautājumu vairs nav, tad teikšu paldies presas konferences dalībniekiem, paldies mēdījiem par interesi. Uz tikšanos citā reizē. Visu labu.